Tā, ceru, ka ieraksts ir aizgājis un viss kārtībā. Šis ir webinārs, ir tiešais seminārs par Eurostars 2 programmu. Un es esmu Laura Kungs-Jēgere, šīs programmas koordinātore. Labdien, visi, kas ir klāt un klausās. Tātad sāksim no paša sākuma. Kas tad ir Eureka? Eureka ir publiski finansēta starptautiska programma, kuras mērķis ir komercsabiedrības un zinātnisko institūciju starptautiska sadarbība. Šis programmas mērķis ir veicināt šo sadarbību, lai izstrādātu un ieviestu inovatīvus un konkurētspējīgus produktus, tehnoloģijas vai pakalpojumus. Eureka ir dibināta jau 85. Gadā un šobrīd strādā ar vairāk nekā 30 gadu pieredzi. Pārstāvniecība ir Eurekas sekretariāts, kas ir atbildīgs par šo programmu un tās realizāciju. Pati programma ir sadalīta trīs daļās, izmanto trīs dažādas instrumentus, lai realizētu savus mērķus. Tātad ir Eurekas klasteri, ir Eurekas network programma un Eurostars. Latvija klasteri programmā pagaidām nepiedalās, tad ir Eureka, kur Latvija piedalās, bet tas nenotiek šobrīd, jo mums ir jāizstrādā jauni ministru kabineta noteikumi un ir iespējams konkurss šī gada vasarā. Tā kā tiem, kuriem interesē šī programma, es ieteiktu sagaidīt vasaru un pieteikties, bet noteikti interesantāk ir Eurostars programma, par ko es arī pat šodien stāstīšu. Eurostars 2, tas Divi, jo pirms tam bija Eurostars 1, kas tika veikts no 2008. Līdz 2013. Gadam. Un šobrīd notiek Eurostars 2, kas ir sadarbība starp Eurekas sekretariātu un Eiropas komisijas programmu Apvārsnes 2020. Līdz ar to šos projektus finansē ne tikai no valsts budžeta, bet arī no Eiropas komisijas. Programmas ilgums ir līdz 2020. Gadam, ja tad arī beidzās apvāršanas 2020, pēc tam sekos Horizont Europe un līdz ar to Eurostars 3. Eurostars 2-5 galvenie pamati ir apvienota tātad Eureks un Eiropas Savienības programma. Šī programma galvenokārt ir veltīta inovatīviem, maziem un vidējiem uzņēmumiem. Tas ir galvenais programmas mērķis, galvenā auditorija, jākomercializē, tātad galvenais, ka jūsu projektu mērķis, ideja ir iespējams pēc tam laist tirgu. Ir bottom-up pieeja, tas nozīmē, ka no visiem pieteikumiem tiek izvērtēti labākie pieteikumi. Un galvenais, protams, ir starptautiska sadarbība. Pavisam ir 36 dalībvalstis, kas ir šajā programmā. Tā kā diezgan plaši, tas aptver būtībā visu Eiropas valstis, Dienvidāfriku, Kanādu un Dienvidkoreju. Tā kā ir liels plašas iespējas atrast sev interesējušo valsti, ar kuru kopā strādāt. Tad projekta mērķis un ideja ir uz tirgu orientēta inovācija. Galvenās trīs lietas, tad vai inovatīvs produkts, inovatīva tehnoloģija vai inovatīvs pakalpojums. Projekts maksimālais ilgums ir 3 gadi, un pēc projekta beigām, 2 gadu laikā, šis produkts, tehnoloģija vai pakalpojums ir jāievieš tirgū un jākomercializē. Projekts var notikt arī īsāku laiku periodu, bet ne ilgāk par 3 gadiem. Tāpat jāievieš tirgu 2 gadu laikā. Šis periods nedrīkst būt ilgāks. Tipiska vidēja Eurostars projekta uzbūve. Tajā ir 3 līdz 4 dalībnieki. Šie 3 dalībnieki varbūt arī no vienas valsts. Un kāds viens, vismaz viens dalībnieks varbūt no citas valsts. Tātad nav obligāti, ka katrs dalībnieks ir no savas. Varbūt arī vairāk, pieņemsim, kā ar mūsu situācijā mēdz būt, ka ir 3 dalībnieki no Latvijas, un pēc tam viens dalībnieks ir no kādas citas valsts, un vēl viens no kādas citas.
Kopumā piedalās mazas konsorcijas, divas līdz trīs valstis, reizēm četras, bet nav vairāk. Vidējais projekta ilgums ir 30 mēneši, un vidējais kopējā projekta izmaksas ir 1,4 miljonu. Katram projektā vidēji. Galvenās tehnoloģijas, kas tiek pārstrādātas jūrakā, pārstāvētas ir elektronika un IT tehnoloģijas ar bioloģiju saistībā un infrastruktūru. Un galvenās nozars, kurās tiek pēc tam komercializētas šī projekta idejas, ir medicīna, rūpnieciskā industrija un ar visu, kas ir saistībā ar datoriem. Tika aptaujāti Eurostars dalībnieki par viņu motivāciju, kāpēc viņi tieši izvēlējās šo programmu un atzina to, ka pietiekami labu. Un iemesli ir vairāki. Tā ir galvenokārt starptautiska sadarbība, jo tas ir viens no galvenajiem nosacījumiem, lai piedalītos šajā programmā. Tā kā dalībnieki ir vairāk un tiek noslēgts konsorcijas līgums, tātad ir dalīti riski. Līdz ar to mazam vidējam uzņēmumam, kas ir sācis šo projektu, nav jāuzmanās visi riski sev, tie tiek dalītas ar pārējiem dalībniekiem. Veicina jaunas biznesa idejas, projektiem ir augsta fleksibilitāte, tas nozīmē, ka ja ir kādas izmaiņas projekta gaitā, tad tās ir iespējamas. Tikpat labi varbūt arī pieņemsim partneru maiņa, ja notiek kāda situācijas, kāpēc vairs nav iespējams sastrādāties kā tas bilīts. Protams, visiem arī ir jāpamato. Nevar tāpat ienāca prātā nomēnīt, bet šāds iespējas pastāv. Brīva konsorcijas izveida, stingra bottom-upieta, tad tiek atbalstītas labākās idejas, ko izvēlas neatkarīgi eksperti, un ir liela iespēja tikt finansētiem. Projekta pieteikumi nav, it kā ir ļoti daudz, bet arī diezgan daudz tiek izvēlēta, diezgan daudz pārkāpa šo virslieksni, protams, tad ir tālāk atkarīgs no projektu finansējuma. Lielākoties piedalās maziem vidēji uzņēmumi, jo tas programma ir paredzēta tiem, tāpat piedalās arī universitātes un zinātniskās institūcijas, jo ir jābūt inovācijai. Līdz ar to ir jāiesaistās universitātēm un zinātniskajām institūcijām, lai šo inovāciju tiešām izstrādātu, lai būtu pēc iespējas labāku produktu vai pakalpojumu, ko pēc tam tirgot. Projektu var veidot arī tikai maziem vidēji uzņēmumi. Zinātniskajām institūcijām nav obligāti jāpiedalās, bet ja izvēlas kāda zinātniska institūcija ir kāda ideja, ko varētu realizēt, tad viņiem gan ir obligāti jāatrod mazais vai vidējais uzņēmums, kas būs ar mieru šo ideju komercializēt pēc tam un uzņemties projektu vadību, jo vadītājs var būt tikai mazais vidējais uzņēmums. Tātad uzņēmumi var viena tikai vieni paši strādāt, bet zinātniskajām institūcijām obligāti ir jābūt uzņēmumiem klāt. Tātad, protams, nosacījumi, tad galvenais dalībnieks, projekta vadītājs vienmēr ir inovatīvs mazais vai vidējais uzņēmums, kas atrodas kādā no Eurostars divu dalībvalstīm. Kopumā visiem projekta iesaistītajiem dalībniekiem ir jābūt kādā no Eurostars divu dalībvalstīm. Uzņēmumam ir jāizpilda Eiropas komisijas mazo vidēju uzņēmumu deklarācija, kas ir pieejama Eiropas komisijas mājaslapā. Un te ir tā īsumā attēls novēlas, ko tad, kādas tad ir prasības maziem vidējiem uzņēmumiem, kāds ir tātad, cilvēku skaits uzņēmumā, cik no viņiem ir iesaistīti inovāciju izstrādē. Vai arī cik daudz no apgrozījuma tiek piešķirts tiem inovācijiem. Tātad kārtība par pieteikšanos. No sākuma kārtība kādā vispār projekts strādā. Tātad ir pieteikšanās elektroniski, tad ir vērtēšana, kurā piedalās starptautiskie eksperti un Eurekas sekretariāts, kā arī uzraudzība. Un uzraugam mēs, tas ir Valsts izglītības attīstības aģentūra. Pieteikšanās. Tātad, kā jau viss, ir jāsāk ar projekta ideju. Tas ir tas galvenais. Mums ir jābūt lieliskai idejai, ko jūs zināt, ka jā, to es varu komercializēt. Un tad tālāk ir jāatrod sev partneri, kas būs ar mieru pieteikties. To
visu var vai nu nākt pie mums lūgt palīdzību, vai arī pieteikties tātad noteikti Eurostar 2 mājaslapā, kurā ir jāreģistrējas un tad ir pieejama visa iespējamā informācija. Tur ir arī pieejama informācija, kā atrast partnerus, tur ir pieejama informācija, kas ir nepieciešams, kādi dokumenti var pieteikties šim projektam, kādas ir prasības. Mājaslapā ir arī ļoti daudz vadlīnijas, kur ir ļoti sīki un smalki izstāstīts viss, kas ir jāzina piesakot šo projektu. Ir arī visi screenshoti, kā tieši vislabāk, ko katrā brīdī ir jāspiež pieteikumā. Ļoti sīki ir izstāstīts tāpat kādas ir prasības, ko darīt visādās nestandarta situācijās. Visi ļoti sīki un smalki, tā kā es ieteiktu tiem, kuriem ir interese, noteikti pieregistrēties šajā mājaslapā un pārbaudīt tur pieejamo informāciju. Tad tālāk sekoja jau pat iesnieguma aizpildīšana, to aizpilda galvenais projekta vadītājs, dalībnieks, un pieteikums tātad ir viens, un tā kā tas ir aizpildīts, tur ir jāpievieno klāt pārējie dalībnieki ar tādu kā tieksīšu funkciju, tad ir viens pieteikums, pārējie dalībnieki tiekam pievienot klāt vai, un iesniedz savus nepieciešamos dokumentus, kas tur ir prasīts. Lai pēc tam eksperti var redzēt, cik ir daudz dalībnieku un cik vēl tas projekts izskatās. Tad ir jāpievieno arī visu pielieku, un tad ir iesniegšana. Iesniegšanu ieteiktu iesniegt tieši tajā datumā, kad tas tiek prasīts. Šogad tas ir 28. februārs, pēc tam tas ir 12.13. septembris. Tad iesniegšana Eurostars programmā ir divas reizes gadā. Tas vienmēr ir februāra beigas un pēc tam septembra vidus. Ieteiktu noteikti jau laicīgi pieregistrēties šajā mājaslapā, sāk jau laicīgi pildīt iesniegumu, lai pat tiešām būtu droši, ka visas sailītes ir aizpildītas, ka viss ir korekti izstāstīts, ieteiktu pēc iespējas tomēr smalkāk aprakstīt, bet konkrēti. Un tāpat pievērst uzmanību, kas tieši ir prasīts jautājumā un kāda tieši ir noteikumi. Jo bieži vien, pēc tam, ka pārbaudu, tiek pārbaudīts arī tīri, vai visas sailītes ir aizpildītas, vai visi jautājumi ir atbildēti. Un mēdz būt tā, ka tiek atmest projekts atpakaļ, tie ir tāpēc, ka ir kāda neuzmanības kļūda bijusi. Līdz ar to noteikti pārlasiet kārtīgi jautājumus un pārliecināties, ka jūs esat visu aizpildījuši un visu atpakaļuši. Lai nav kāds nenozīmīgs kļūdas dēļ, diemžēl projekts netiek tālāk izskatīt. Pēc tam seko vērtēšana. Vērtēšana notiek divos soļos. Pirmais solis, kas vienlaicīgi notiek gan Eiropas līmenī, gan nacionālajā līmenī. Eiropas līmenī tātad ekspertu datubāzē tiek atrast trīs nozars eksperti, kuri var pārbaudīt šo projektu pēc trīs vērtēšanas kritērijiem. Tas ir īstenošana, ekscelence un vērtība. Pēc tam šis pieteikuma novērtējums tiek sniegts tālāk un tiek izvērtēts, vai projekts iet tālāk vērtēts uz nākamo soli, vai arī, diemžēl, kādā no šiem kritērijiem projekts neatbilst un tādējādi izkrīt. Tajā pat laikā notiek arī vērtēšana nacionālajā līmenī, kur mēs pārbaudām finansējuma iespējamību konkrētiem dalībniekiem. Respektīvi, vai tas ir valsts Latvijā reģistrēts uzņēmums vai institūcija, vai nav kā nodokļu parādu, vai nav bankrota iespējas, vai nav kādas citas finansiālas problēmas, kas var norādīt uz to, ka dalībnieks nebūs spējīgs sevi paši finansēt, un nebūs spējīgs vispār kopumā realizēt šo projektu, ka viņam būs jāizstājas ārā no kāda bija. Mums ir jāpārliecinās, ka tiešām ir droši piešķirt naudu. Un šos rezultātus, pie kādas secinājumies esam, tad tiek iesniegts tālāk Eiropas sekretariātā. Vērtēšanas kritērija tātad ir trīs galvenie. Īstenošana, tā ir pieteikuma kvalitāte, cik kvalitatīva ir konsorcija, kāda sadarbības vērtība, projekta struktūra, vai viss ir skaidrs, saprotams, būtisks, vai finanšu plāns arī ir skaidrs un saprotams un pamatots. Tālāk ir ekscelence, kas tiek vērts uz pašu inovāciju, cik tā ir būtiska, cik jaunas zināšanas tā dos, vai ir ņemts vērā arī riski, un tikai ideja, bet arī kāda ir
riski, cik tas ir reāli, cik tas ir realizējums un vērtība. Vai to būs iespējams komercializēt, vai ir apskatīta tirgus pieejamība, vai ir apskatīta tirgus riski, vai ir saprotams plāns, kā tas tiks izdarīts. Un tāpat arī katru to projektu pārskata ētikas komisija. Ja ir konkrētāki ētikas jautājumi, kā piemēram par cilvēku šumu izmantošanu, tad notiek arī starptautiskas balsojums, jo šādas projektas tālāk atbalstīt. Tad nākamais solis, kad saliek kopā ekspertu vērtējumu, piesniegumu un finanšu atbalstību, tiek nodots neatkarīgi ekspertu panelim, kas tālāk katram projektam saskaita punktus. Katram tātad ir trīs vērtēšanas kritērija, katram kritērija maksimālais punktu skaits ir 200, un lai būtu virslieksnī, katrā no šiem kritērijiem ir jābūt virs 120 punktiem. Un kopējais vērtējumam ir jābūt virs 402 punktiem, lai būtu virs 100 liekas un tālāk, ka projekts tiktu nodots, tiktu atbalstīts un ierosināts, ka jā, šo projektu var finansēt. Tad tiek izveidots finansēšanas saraksts, kas tiek izsūtīts visām dalībvalstīm. Kā jūs redzat, tātad viss tiek pēc kopējā punktu skaita sadalīts sarakstā. Kā redzat šajā sarakstā, kas ir norādīts, pirmie divi projekti tātad ir atbalstīti, un pašā apakšā ir tie, kur izskatuši. Kā redzam, 185. piemērā, divi kritēriji ir virsliekšņa, un arī kopējā summa ir virsliekšņa. Bet, diemžēl, otrajā kritērijā šis projekts ir izskatīts ārā, tas nozīmē, ka šis projekts kopumā ir izskatīts ārā. Tāpat, ja arī kopējā punktu summa ir zem 402, arī projekts, diemžēl, izskatīt ārā. Tas netiek tālāk nodot finansēšanai. Tātad tiek atbalstīts tikai tie, kuri ir virsliekšņi, līdz ar to tāpēc ļoti svarīgi ir tas, kā jūs uzrakstat, cik ļoti pamatoti, cik ļoti skaidri un saprotami ir uzrakstīts projekts, vai tas būtu virsliekšņi. Tad tālāk valstis izvērtē, cik viņu projekts var atbalstīt. Šim Latvija ir varējis atbalstīt savus dalībniekus, bet mums arī savukārt nav bijis tik daudz, un vidēji kādi divi, maksimums trīs gadā, šagad bija tāds tukšāks gads, diemžēl, bet mums nav tik daudz dalībnieku, līdz ar to, ja viens vai divi, mēs tos varam atbalstīt. Savukārt citām valstīm, kā piemēram šogad Šveicē, bija virs 40, nebija tieši 40 dalībnieki, līdz ar to viņi, protams, viņi nevarēja visus finansēt, viņi finansēja pusi. Tāpēc tālāk šajā posmā ir svarīgi ne tikai tas, ka jūs esat ticis virsliekšņi, bet ir svarīgi arī tas, vai visas dalībvalstis varēs jūs finansēt. Jo augstāk tiek šajā sarakstā, jo lielāka iespējamība, ka visas valstis finansēs, jo, protams, visas grib atbalstīt pēc iespējas labākos projektus. Bet, ja jūs esat tomēr zemāk šajā virsliekšņi, tad ir satraukums, vai cik liels finansējums iespējas katrai valstī būs, un vai tās to atbalstīs. Ja kāda valsts neatbalsta kādu projektu, jo vienkārši finansējumu ierobežošanas dēļ, un tad ir iespējas, ka šis dalībnieks var sevi pašfinansēt. Diemžēl šādu gadījumu nav daudz, jo runa tomēr ir maziem vidējiem uzņēmumiem vai arī zinātniskajiem institūcijām, kur iespēja pašfinansēt visu projektu var nebūt tik liels. Un līdz ar to, kā viens finansējums izkrīt no dalībniekiem, tā arī viss projekts vairs netiek atbalstīts, bet ir iespēja, ja jūs esat bijis virsliekšņi novērtēts, jūs uzlabojat, jūs redzat, jūs redzēsiet, kas nebija, kas bija projektā, varat sniegt vēlreiz un mēģināt vēlreiz un tikt augstāk, lai jūs atbalstāt. Tāpēc arī es ieteiktu pievērst uzmanību, kādus partnerus jūs izvēlaties, jo partneriem ir jābūt labiem. Viss sākas ar to, ka mums ir spēcīgi partneri arī blakus, lai palīdzētu projektu uzrakstīt pēc iespējas labāk un pēc tam arī projekta izstrādes laikā, lai nerastos nekādas neparedzētas problēmas. Un ja arī tās rodās, ka jums ir labs partneris blakus, kas palīdzēs šīs problēmas realizēt un patiešām jūs varēsiet beigās komercializēt un būs ieguldījumi. Tā vērts.
finansējums tālāk, tas ar katru valstu atsevišķi, kā jau es minēju, tajā sarakstā. Nav centralizēts finansējums, bet ar katru valstu. Tātad katrs dalībnieks ar savu valsti slēdz līgumu par finansējumu piešķiršanu. Katrai valstī ir arī savs veids, kā finansējums tiek piešķirts, ir arī savs veids, kā projekts tiek uzraudzīts. Līdz ar to tas, kā tas strādā Latvijā, nenozīmē, ka tas strādās arī kādā citā dalībvalstī. Katrai ir savs. Līdz ar to ar katru tiek atsevišķi slēgts līgums. Tas attiecās uz Latviju. Valsts budžeta finansējums ir līdz 80% no kopējā projekta dalībnieku finansējuma, vai arī tas ir 70 000 eiro gadā. Atlikušī summa ir pašfinansējums. Finansējuma sadalījumu, cik šie procenti būs, tiek piešķirti balstoties uz ministru kabineta noteikumiem 259, un kā arī Eiropas komisijas regulas, kur tālāk šie ministru kabineta noteikumi tiek izveidoti. Līdz ar to mēs ņemsim jūsu pieteikumu, mēs to izanalizēsim, balstoties uz šiem noteikumiem, izvērtēsim, cik daudz, procentuāli daudz no kopējā projekta finansējumu mēs varēsim līdzfinansēt un atbalstīt. Atlikušī summa ir jūsu pašu finansējums. Uz 100% atbalstu var mēģināt pretendēt zinātniskās institūcijas, bet maziem vidējiem uzņēmumiem tas būs maksimāli 80% vai šie 70 000 eiro gadā. Kā jūs varat pašfinansēt, tas ir jāskatās, vai pašam uzņēmumam ir šāda līdzekļa, vai arī jūs varat izmantot kādus, vai arī ir variants, ka, piemēram, kāds cits partneris no citas valsts ir pietiekami spējīgs jūs līdzfinansēt. Ir arī šādas iespējas, kā arī jūs varat izmantot citus, piemēram, Alkuma programmu, kur piešķir finansējumu uzņēmumu attīstībai. Tas arī tā ir Eiropas Savienības finansējums, bet tas šajā gadījumā nebūtu dubultais finansējums, jo tā mērķis ir veicināt jūsu izaugsmu dot līdzfinansējumu, lai jūs varētu tālāk sevi pašfinansēt un tālāk iestāties projektu. Lai dabūtu šo finansējumu, ir pēc pozitīvas atzinuma, Eurex sekretariāts visiem izsūta paziņojumus, vai jūs esat tikuši tālāk, vai jūs neesat tikuši tālāk, vai jūs esat finansēti, vai jūs neesat. Jūs šādu paziņojumu saņemsiet, tik līdz viss būs līdz galam skaidri zināms. Tad ir jāiesniet pieteikumus valsts finansējuma atbalsta piešķiršanai, un kā arī konsorcija līgums, lai mēs redzam, ka jūs patiešām esat visu izrunājuši ar saviem partneriem, ka viss ir skaidrs un līgums ir noslēgts. Pieteikumu ir iespējams iegūt vienā mājaslapā. Konsorcijas līgums ir pieejams uzmetums, kādam šim līgumam ir jāizskatās, ir pieejams Eurostar 2 mājaslapā. Un atgādināšu vēlreiz, ka tātad maziem vidējiem uzņēmumiem, zinātniskajiem institūcijiem ir obligāti jābūt reģistrētām Latvijā. Šeit ir īsa schēma par to, kā notiek, kāda visa kārtība. Tātad no sākuma noteikti reģistrēties, noteikti apskatīties visu, kas ir šajā mājaslapā, un ja jums ir kādi jautājumi, droši zvaniet, rakstīt, nāciet ciemos. Tad ir datums, kas tagad tuvākais 28. februāris, pēc tam ir 18. septembris, kad ir jānospiež šī kodziņa submit un jāiesniegt projekts. Pēc tam tiek pārbaudīts jūsu finanšu iespējas, vai jums ir viss kārtībā. Kā arī tiek pārbaudīts eksperti pārbauda jūsu projektu, ja viss ir kārtībā, tad ir visu šo viedokļu kopājumu tiek iegūta, punkti tiek saskaitīti, tiek izvērtēts, vai visas cik daudz dalībvalstis var atbalstīt, un tad ir beigas, ka tiek izsūtīts paziņojumu. Jūs esat tikuši, neesat tikuši, kāda ir reāla situācija. Vidēji tas var prasīt 4 mēnešus no iesniegšanas brīža, bet šobrīd Eurex sekretariāts vēlas šo procesu padarīt pēc iespējas īsāku, pēc iespējas ātrāku, jo galu galā runa ir par inovācijām, un kas šobrīd ir aktuāli un svaigi, tas pēc gada jau vairs nav nekāda inovācija, diemžēl kā tas notiek. Līdz ar to mēs gribam pēc iespējas ātrāk, lai jūs tiekat pie atbildes, vai jūs vispār dabūsiet šo finansējumu vai nedabūsiet.
un pēc iespējas ātrāk, tad varētu ar jums noslēgt līgumu. Tiklīdz mums ir atbilde no sekretariāta, ka viss ir kārtībā, ka viss ir aizgājis, tā mēs jau sazinamies ar veiksmīgajiem un varam turpināt jau runāt par līgumu slēgšanu. Tādas tā šie līgumi vispār informācija ir pieejama vienā mājaslapā un tad līgums tiek noslēgts. Tas arī tas var, tas, mēs arī cenšamies to pēc iespējas ātrāk, tad, nu, tad jāskatās, kā tas notiek. Tad, nu jā, cenšamies iekļauties šajos četros momentos un neizvērst ilgāk. Kā notiek projekta uzraudzība? Nu, viens, kas uzrauga, tātad ir Eures sekretariāts, un sekretariātam ir jāiesniedz trīs atskaites. Projekta progresa atskaita, galā atskaita, kad projekts ir beidzies, un tirgus impakta atskaita aptuveni gada pēc projekta beigām. Tātad, kā jums ir gājis, vai projekts ir aizgājis, vai jūs viņu esat komercializējuši, vai tomēr kaut kas nav sanācis. Kā ir tad, ja kaut kas nesanāk? Tā mēs arī būtu. Ja jūs jūtat jau, ka projekta laikā, ka kaut kas nestrādā, kā vajag noteikti, vajag sazināties gan ar mums, gan ar Eurex sekretariātu. Ir iespēja, ka ir partneru maiņa situācijā, ja jūs jūtat, ka nevar tālāk sastrādāties. Tas ir nonākuši līdz punktam, ka, diemžēl, kaut kas vairs nestrādā. Ir iespējams partneru maiņa, ir iespējams projektu arī pagarināt. Protams, visam ir jābūt pamatotam, visam ir jābūt ar pamatotu iemeslu, kāpēc ir noticis tā, kā tas ir noticis. Un, ja neizdodas komercializēt, tad arī ir jābūt pamatotam iemeslam, kāpēc jums šī situācija izveidojas un kā tas ir. Eurex sekretariāts uzskata, ka slikta pieredze arī ir pieredze, jo no jūs no tā varat mācīties, līdz ar to uzreiz finansējums netiek kasīts atpakaļ. Ja tam ir pamatots iemesls. Ja iemesls ir tāds, ka vai es te vienkārši kaut ko darīju, man te vienkārši nesanāca, īpaši nepūlējos, tad var prasīt finansējumu arī atpakaļ, jo jūs neizdarījāt savu pienākumu. Bet ja vienkārši nesanāca, tad tā ir cita lieta. Bet visam ir jābūt pamatotam. Noteikti ir jāinformē Eurex sekretariāts, ir jāinformē aģentūra. Un uzraudzība no aģentūras puses, tātad projekts ir sadalīts par posmiem. Ja projekts ilgst 3 gadus, tātad ir 3 posmi, viena posma ilgums ir gads. Tas ir no projekta noslēgšanas brīža, līguma noslēgšanas brīža, gads. Katra posma beigās ir jāiesniedz atskaita par posmu un ir jāiesniedz finanšu atskaita. Atskaitas un to vadlīnijas kā pildīt arī pieejams aģentūras mājaslapā. Finanšu atskaitē ir jābūt pamatotām. Visiem maksājumu uzdevumiem ir jābūt apliecinošiem dokumentiem, pamatojošiem dokumentiem. Ir jābūt atsaucēkais projektu, ir jābūt, ka šie maksājumi atbilst jūsu iesniegtajai tālnei, ka viņi atbilst projekta uzdevumiem, projekta mērķiem. Tas viss tiek pārbaudīts un tas tam visam ir jābūt jums pieejamam, lai, ja mēs prasām kādu dokumentu, tas kaut kas nav skaidrs, lai jūs uzreiz varat jums sniegt pamatojumu, sniegt skaidrojumu, kāpēc jūs veicāt pie šādu maksājumu, lai viss būtu skaidri un nerastos ar jums nekādu pārkritumu. Ja jums kaut kas nav skaidrs, vai, piemēram, es drīkstu to iegādāties, vai kaut kas jums tāmē pēkšņi ir kādas izmaiņas jāveic, droši jūs jums sazināties ar mums, izrunāsim situāciju, mēģināsim saprast, kas ir noticis, kā to risināt. Nevajag noteikti atstāt uz pašām posmu beigām un tagad mēģināsim tikt ar to visu galā. Noteikti pirms tam atrakstiet, uzdodiet kaut kā 101 jautājumu. Vienosimies, ka mēs jums palīdzam šo projektu tomēr, lai viss būtu veiksmīgi bez kādām nekām problēmām. Tātad finansējums, kā tiek maksāts avans par posmu. Šis avans var sastādīt līdz aptuveni 80% apmērā no posmu kopējā finansējuma. Tas tātad, tiklīdz mēs noslēdzam līgumu par posmu, tā jums tuvākajā laikā tiek ieskaitīts šis avans. Posma beigās pēc finanšu atskaites pārbaudes un darba pieņemšanas nodošanas akta parakstīšanas jums tiks izmaksāts beigu maksājums par šo posmu. Un tad mēs pēc tam slēdzam vienošanos par nākamo posmu, tad jūs atkal saņemat avansu un tā visus šos 3 gadus. Netiek
prasīta dokumenti vai pierādījums, ka ir jums šis pašfinansējums, jūsu paša līdzfinansējums. Mēs slēdzot līgumu, ir tātad projekta kopējā summa, no kura mēs dalam, tātad mēs pievienojam šos 80%, mēs sadzam, atlikušie 20%. Tas vienkārši paļaujamies, ka jums šī nauda ir. Tāpat arī visās finanšu atskaitēs mēs paļaujamies ar konkrēti procenti no tā, kas ir jums, ko jūs izmantojat. Mēs redzam tikai konkrēti daļumus. Tātad nākamais uzsaukums, tuvākais, ir 28. februāris. Tas ir jau pavisam drīz. Tāpēc, kas vēl nav reģistrējies šajā mājaslapā, noteikti to darīt un iet cauri. Salīdzinoši ar citiem projektiem, man ir teicis, ka šis pieteikums nav tik ļoti sarežģīts, ka to var aizpildīt. Protams, papīri ir, un papīri ir jāraksta, bet ka tas nesot trakākais, kas ir rakstīts. Nākamais būs apkārt 12. un 13. septembra. Tad ir divas tējas gadā. Un šeit ir mani kontakti pieejami, kā arī šeit ir, kā var atrast Eureku, Eureka sekretariātu, var arī viņiem uzdot jautājumu. Protams, tas labāk no sākuma sāk ar mums, un tad mēs varam iet tālāk tā kā droši. Zvaniet, rakstiet, nāciet ciemos, uzvaniet jau viens, tiksimies, runāsim, iepazīsimies. Tas tad arī būtu viss. Paldies, ka piedalījāties, un tad lūdzu, ja kādam ir kādi jautājumi, tad man iet atbildēt. Tā, droši varat rakstīt, ja kādam kādi ir. Tā, es neredzu vienu, kuram būtu kādi jautājumi. Es ceru, ka tu biji pietiekami skaidri. Un, ja jums tātad ir kādi jautājumi, tad droši rakstiet un zvaniet, bet, ja šādi jautājumi šobrīd nenāk prātā, tad mēs šo sesiju arī varētu veiksmīgi veikt. Sesija tātad atgādināšu, ka ir tikai ierakstīta, būs pieejama aģentūras YouTube kanālā un arī aģentūras mājaslapā. Ja jums ir kaut kas palaists garām vai kāds jautājums, kas tam vēlāk un tā, tad droši varat vēlreiz iziet cauri šo prezentāciju, apskatīties un tad gaidīšu jūsu ciemos, gaidīšu jūsu pieteikumus precīzāk un tad jau tikšanos līgumu slēgšanu. Lai jums veicās visu labu!